Par kērlingu izcelsmi vēsturnieki vēl aizvien strīdās, bet skaidrs, ka jau 19. Gadsimtā tā saukto šāhu uz ledus spēlēja Skotijā, Nīderlandē un Kanādā. Tieši kanādieši ir titulātākā kērlinga nācija. Vīru čempionātos kanādiešiem izcīnīti 36 tituli. Latvijā kērlings ienāca 2000. Gadā, un jau pēc gada norisinājās arī pirmais Latvijas čempionāts. Kopš tā brīža Latvijas izlases ir regulāras Eiropas un pasaules čempionātu dalībnieces. Ritvars Gulbis, titulētākais Latvijas kērlinga meistars, 12 reizes kļuvis par Latvijas čempionu. Eiropas meistars sacīkstēs 2013. Gadā Ritvars Latvijas valstsvienības sastāvā izcīnīja 8. Vietu. Kērlingā kā pamata uzdevums ir dabūt savēju akmeni tuvāk centram nekā pretinieka akmens. Esošajā momentā ir situācija, kad ir viens pretinieka akmens, kas stāv kā sargs. Metiens, ko mēs šodien parādīsim, ir saucamais draw metiens, jeb metiens uz māju, kad mūsu uzdevums ir dabūt tā, lai mēs iemetam savu akmeni iekšā mājā, maksimāli tuvu centram, un ideālā kārtā, ja šis akmens ir aizslēpies jau aiz pretinieka akmeņa, kas attiecīgi padara pretiniekam grūtāku iespējamību izsist jau mūsējo akmeni. Lai iemestu akmeni centrā, tad ir jātēmē jau vairāk akmens pat tuvāk mājas malai, lai attiecīgi iegriežot akmeni, viņš slīdot, griešanās rezultātā aiziet uz centru. Kā tas ir, nu, ja man jādabū taisnā punktā, tad man arī viņš taisni jāmet. Bet kērlingā tā nav, un tāpēc arī nosaukums kērlingam ir no tā curl, ka viņš iet pa trajektoriju, tēmējot uz citu vietu, bet viņš griežoties aiziet tā kā centra apstājās. Ļoti svarīgi ir akmens arī turēšana, kā turēt akmeni. Nevar ņemt roku tur galā, ka viņš šādi turās, vai attiecīgi otrādā. Ir jābūt labi nocentrētai rokai, lai tas akmens ir līdzsvarā, un mēs viņam dodam rotāciju, esam tā kā viņam ass centrā. Pirmais, kas ir jāizdarīja, jānosēžās kāpā pareizi, tad atspēriem dēlītes, latviski teikt. Vispirms ir jāieliek kāja precīzi kākā, notēmējot tajā virzienā, uz kurien ir jāizslīd, jānoliek cels pretī, un ar visu korpusu ir jānostājās tā, lai tu sēdi pareizi. Tas, kas ir labrotas, kurš tur akmeni labajā rokā, tad hakā iekāp ar labo kāju, un attiecīgi kreisā kāja ir tā kā slīdošā kāja. Tie, kas ir kreisās rokas, tie dara to otrādāk. Manā gadījumā ar labo kāju atsperās no haka, un tad slīdošo kāju izvirza tā kā priekšā, un viss galvenais smaguma centrs ir jau tad slīdošajā kājā. Un tad jau ir pēdējais ir kustība ar roku, lai palaistu akmeni un iedot to akmenim rotāciju. Nu, tur jau atkal ir tāds zināms smalkums tajā, kāds ir atkal ledus apstākļi, ja? vai akmeni tā kā palaižot, viņam iedot tādu tā kā pozitīvu grūdienu nedaudz, vai arī attiecīgi, ja ledus ir ļoti tāds taisnis, tad nu, mēģina atlaist to akmeni salīdzinoši tādu bez tādas pozitīvas kustības uz akmeni, uz to rotācijas virzienu. Un tas ir pamat metiens kērlingā, tik tuvāk centram, un ideāli jau vēl to var aizslēpt aiz kāda akmens.